Sveicināt visiem! Esmu Mikus. Stāstīšu par Jonathan Merisa grāmatu Normanu pasauli iespējama gāzes eksplozija. Grāmatā bija stāsts par Normanu. Un tā jau parasti viņš pamodās un zināja to, ka viņa tēca viņa vainos par globālo sasilšanu. Un viņa tēca ir pārņemts ar elektrības taupīšanu aizvar logs izslēdz gaismas un televizoru stācijas. Viņa mamma ir palikusi pilnīgi traka. Katru brīvo brīdi pavada ikā. Un viņa labākais draugs, Maikijs, kurš tikai 13 gadus vecs, sācis dabūt hormonus ar smirkušanu. Un viņš sācis lietot dezo, jeb dezodrantu. Un tad grāmatā atklājās, ka burtiski visa skola lieto dezodrantu. Tas bija smieklīgi. Jūs nezinājāt, kāpēc grāmatā uz vārka rakstīts iespējama gāzes eksplozija, jo pašā sākumā, kad tētis runāja Normi, tā kā Normanam bija iespējama gāzes eksplozija. Un jūs to cerams, ka jūs sajēdzāt. Man patika grāmatā Normans, jo viņš bija smieklīgs. Un atklājās, ka viņa 7-gadīgais brālis arī lieto dezodrantu. Un, jā, un man patika Normans, jo viņš bija smieklīgs, jautrs, interesants, dīvains un arī nepaklausīgs. Bet man bija viena lieta, kas viņa nepatika. Vienīgā lieta bija tas, kad viņš ienīda savus brāļus. Tā burtiski ienīda. Viņš negribēja, lai viņu pasakās. Bet es šo grāmatu ieteiktu izlasīt tiem, kam vēl nav bijusi gāzes eksplozija, un tagad es iešu tālāk. Atā!